Молния с городом. Радио. Болтком. Утро на Болткоме. Продолжается «Утро на Болткоме». Олег Век, Александр Шунин. И мы поговорим сейчас, наверное, на самую важную тему, которая может быть для рижан. Комитет городского развития Рижской думы утвердил программу развития Риги, причем сразу на 5 лет, с 22 по 27 годы. Что предусмотрено этой программой, куда мы развиваемся, какие перспективы у города, обо всем об этом мы сейчас поговорим с председателем комитета городского развития Инессой Андерсоне, которая с нами на прямой связи. Доброе утро, здравствуйте. Лаврейт. Доброе утро. 9 направлений, более 700 предложений. Давайте разберемся. Самое главное, что это за направление, что планируется сделать, что реализовать до 2027 года включительно. Я attīstības programma tiešām ir par 9 virzieniem, kā jau jūs minējāt. Un vien es varētu iziet cauri katram virzienam, tā viens no tiem ir ērta mobilitāte pilsētā, kā mēs pārvietojamies. Otrs virziens ir pilsētvidas kvalitāte, kad mums ir pieejami parki, rotaļu laukumi, ūdens malas. Trešā prioritāte ir mājokļi un mājokļu uzlabojums, attiecīgi, kā mēs strādājam ar mājokļiem. Nākamā prioritāte ir veselība un sociālais atbalsts, kas arī ļoti svarīgs iedzīvotājiem. Pēc tam, protams, izglītība un izglītības joma sākot gan ar bērnu dārzu pieejamību līdz kvalitātei skolā un skolotāju atalgojumam. Tālāk, protams, konkurētspēja, kā mēs atbalstam uzņēmumus, uzņēmēju darbību, mūsu pašu pārvaldība Rīgas domē un digitalizācija, un, protams, arī kultūra un kultūras un autentiska kultūra vide. Varbūt es kādu izlaidu cauri, bet katrā gadījumā šie ir tādi 9 lieli virzieni, un katram virzienam apakšā ir uzdevumi un darbības, ko mēs darīsim, vai nu mēs pētīsim un mainīsim saistošos noteikumus, vai nu mēs investēsim infrastruktūrā, vai piesaistīsim Eiropas fondus tam, tā kā katrai tai darbībai apakšā jau ir tālāki uzdevumi un konkrēti projekti. Ну, безусловно, первые два приоритета – это мобильность и чистота воздуха, экологичность, они, безусловно, связаны. Наверняка речь идет о дальнейшем развитии сети велодорожек, о развитии электротранспорта. Может быть, планируется больше вот этих вот дозаправок для электромобилей? Я, ну, так, mobilitātes jomā, tas ir gan saistīts ar sabiedriskā transporta uzlabojumiem, un es gribu atgādināt, ka mums būs nākamajā gadā jauni vilcieni pilsētā, kurus gan neiegādājās pilsēta, bet Latvijas dzelzceļš, bet mēs no pilsētas gribam, lai pieejamība stacijām būtu ērta, un tāpēc mēs skatāmies tieši to savienojumus, kā, lai cilvēki ērtāk varētu pārvietoties ar vilcienu, kas būs ļoti ērti un ātri. Protams, arī infrastruktūrā gājējiem velobraucējiem. Ar šo gadu mums ir arī velo nodaļa būs satiksmes departamentā. Un, protams, lai arī samazinātu izmešu skaitu, mums ir jāskatās elektrouzlādes virzienā, bet procentuāli tā elektrouzlāde un elektroauto ir salīdzojuši maz skaits no kopējo automašīnu skaita. Tā kā tās darbības mēs veiksim, bet lielākais uzsvars ir tiešām uz sabiedriskā transporta pieejamības un ērtuma veidošanu. Невозможно не спросить про столбики. Будет ли их больше? То есть все вот эти вот ограничения, да, разграничения проезжей части, ну, скажем, на центральных улицах. Начнем с центра города. Я испарейс сапрати автаем, тад šajā, jūs tieši runājat par centru un vai kādu veidu ierobežojumi ir plānoti? Jā, ceļu sašaurināšana ar tiem pašiem stabiņiem, piemēram. Vai tā notiks, vai nenotiks? Nu, tā kā bija pagājušajā gadā.
Jā, tā ir tāda jau ļoti konkrēta risinājuma. Es domāju, ka kaut kur arī noteikti, nu, jāskatās dažādās vietās pilsētā noteikti, kādi būs tie risinājumi. Mm-hmm. Attiecībā uz, noteikti arī ir dzirdēts par zemo emisiju zonas pētījumu. Šobrīd tas tiek veikta izpēta, kā tieši veicināt gaisa kvalitātes uzlabošanos pilsētā. Tā kā tā arī ir daļa no šīs attīstības programmas. Mēs sākumā gribam izpētīt šo jautājumu, un tad ir pakāpeniskas darbības, kas ir vajadzīgi veikt. Vai nu arī sašaurinot krustojumus, vai lai mazinātu kaut kādu ātrumu, automašīnu vai arī kaut kādā savādākā veidā šo organizējot. Госпожа Андерсона, некоторое время назад была озвучена, ну как озвучена, появилась идея, такой информационный, назовем это вбросом, о возможном решении центр закрыть для определенного вида автомобилей или как-то еще этот вопрос решить. Итак, доступность центра для автомобилей, вложено ли это в вот, утвержденный документ? Что-то изменится в ближайшие годы? Es varu teikt, ka mūsu attīstības programma zemo emisiju zona, tā saucās, tā ir tāda teritorija pilsētā, kurā mums ir ļoti svarīgi uzlabot gaisa kvalitāti un mazināt izmešus. Un tā ir arī prasība, kas mums nāk no valdības, kad Rīgai ir salīdzinoši slikti rādītāji gaisa kvalitātes jautājumos. Taču šobrīd es negribu runāt ne par kādiem aizliegumiem kaut kur doties vai iebraukt, bet šobrīd notiek pētījums, kādā veidā šī zona varētu izskatīties, kādi risinājumi varētu būt. Un šis gads būs tāds pētniecības gads, kur mēs arī skatāmies uz citiem pasaules piemēriem, jo šādas zemo emisiju zonas ir izplatītas lielākajās pilsētās citur Eiropā, un tāpēc šobrīd es negribētu jums teikt, ka kaut kur nevarēs. Tas, kur nevarēs, visdrīzāk mēs negribam smagais transports, ka braukt pa Daugavmalu un Krastmalu, un līdz ar Austrumu maģistrāles pabeigšanu mēs arī domājam ierobežot smagā transporta pārvietošanos pa Akmens tiltu un лай виņiem būtu atbraucamais ceļš savādāk uz ostu. Ну, с восточной магистралью все происходит по плану, она будет сдана в сроки, как сейчас похоже? Ну, būvniecībā jau vienmēr ir varbūt dažāds nobīdes, bet šobrīd izskatās, ka darbi virzās kā plānot, jā. Еще несколько приоритетов – жилье и социальная помощь тоже. Их можно увязать через возросшие в последнее время счета за коммунальные услуги. Рижская дума каким-то образом рассчитывает тоже помогать хотя бы малоимущим рижанам оплатить счета? Jā, mēs noteikti aicinām, lai cilvēki aktīvāk reģistrējas mūsu labklājības departamentā, kur tieši ir atbalsts tieši šiem energoresursu rēķiniem kopumā maz nodrošinātiem, bet arī cilvēkiem nekautrēties un reģistrēties, ja ir tiešām nonākuši spiedīgā situācijā. Есть, то есть, такая возможность. Прекрасно. Вы упомянули еще среди приоритетов конкурентоспособность, ну, поддержка бизнеса в Риге. В этой связи невозможно обойти вниманием следующий нюанс. В этом году несколько раньше это называлось поселок городского типа, ну, например, Марупе, Адажи и подобные замечательные места, они получают статус города, в связи с чем могут претендовать и на полновесное государственное финансирование, и на европейские фонды, и привлекать к себе, в общем-то, переманивать из столицы и жителей, и бизнес. Ну, тут производство и даже офисные помещения. Учитывает ли Рижская городская администрация подобные происходящие вещи и на фоне тех же самых Марупе и Адажи, насколько Рига выглядит на данный момент конкурентоспособно, чтобы, если не привлечь новый бизнес, новые деньги, новые инвестиции, хотя бы удержать имеющиеся? Я, протамс, когда цитас пилсац, цари, израда,
vēlmi un ambīcijas piesaistīt uzņēmumus, un viņiem gan jau kaut kas izdosies, arī pieņemsim Mārupeju tūmā ir lidosta, tāpat laikā, un Mārupeja arī blakus ir Rīga ar daudz iedzīvotājiem, tāpat laikā ādažiem, nu, protams, kaut kādas ražotnes tur būs, bet mums jāskatās arī uz to darba spēka pieejamību, un es nedomāju, ka liels apjoms Rīgas iedzīvotāji pārceltos uz ādažiem vai ādažu tūmā. Nu, varbūt pa kādai ražotnē, bet es nedomāju, ka tā ir masveida konkurence. Bet Rīgas pusē mēs esam izveidojuši aģentūru, viņa saucās arī Liv Riga, ar mērķi tiešām piesaistīt investīcijas Rīgai, gan jaunas investīcijas, gan strādāt ar esošajiem uzņēmumiem. Un es varu apstiprināt arī no attīstības departamenta puses, mēs vakardien, pirmdien arī apstiprinājām virzīšanos uz priekšu Granīta ielas teritorijā, kur ir arī lieli esošie ražotāji kā Grindex un Forevers un citi, kad, bet šai teritorijai ir vajadzīgs tiešām kompleksāki risinājumi arī ar ceļu infrastruktūru un citiem inženieru tīkliem. Da, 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 tam darūgu nāda pašiņi davno. Mēs attīstīsim šo teritoriju priekš tādas gudrās ražošanas, tā varētu teikt. Госпожа Андерсон, вот у меня вопрос. Мы действительно уже затронули то, что растут расходы на отопление, на достаточно на энергоносители. Вот поддержка, будет ли поддержка компании вот, утепления домов, которые сейчас ЕС софинансировала прошлые годы, вот, поскольку это сейчас тоже актуально для того, чтобы уменьшить энергопотери, особенно в зимний период? Jā, es domāju, ka tas mums ir šī ziema atgādina visiem to, ka jo tev ir nosiltināta māja, jo tev rēķins, nu tā kā tā siltums, kuru tu nopērc, neaiziet sildīt ārā laika apstākļus, tāpēc mājas ir jāsiltina. Un no Rīgas, es varētu nosaukt, ir tāda Rīgas enerģētikas aģentūra, kas ir tagad speciāli fokusējusies uz tiešām māju siltināšanas programmām un arī palīdzēt cilvēkiem skaidrot to procesu, kādā veidā saorganizēt mājas siltināšanu, jo brieži ja tā ir arī jāvienojās cilvēkiem, īpašniekiem kopā, un tā ir tāda, arī katra ēka ir tāda cilvēku, īpašnieku kopums, kuriem jāsanāk, vairākumam jāsaprot, jā, mēs gribam savu ēku nosiltināt. Un tad, ja ir šāda te aktivitāte, tad arī ir vairāki atbalsta tās līnijas, gan valsts ietvara altuma programmas, gan arī šī Rīgas enerģētikas aģentūra palīdz norientēties, kur atrast to līdzfinansējumu, vai no ļoti izdevīgi aizņemties un pēc tam vienkārši tev nāk klāt pie katra mēneša rēķina kaut kādu laiku šīs izmaksas, bet katrā gadījumā siltināt mājas, tā ir viena no mūsu arī prioritātēm nākamajā gada periodā un šis ir ļoti svarīgs, ļoti iekavēts jautājums, diemžēl Rīgā. Нам скоро нужно будет отпускать госпожу Андерсон. Через несколько минут начинается важное совещание, насколько нам известно. Поэтому, возможно, последний вопрос касаемо еще одной, вот этого, одного направления, культурного, концертный зал в Доме Конгресса. Да, вроде как принято окончательное решение. Все, концертный зал будет, и он будет в Доме Конгресса. Когда его начнут перестраивать, когда его закончат перестраивать, известно ли примерно, во сколько денег обойдется этот... это преобразование. Jā, labā ziņa ir tieši tā, ka Rīgas doma ir ar valdību vienojusies, ka kongresa namā varbūt akustiskā koncertzāle, tā ir arī atšķirība, jo šobrīd jau, man liekas, ka daudzi arī klausītāji ir bijuši kongresa namā līdzīgi, kā es uz dažādiem koncertiem, bet Rīgai tieši trūkst akustiskā koncertzāle ar to akustisko skanējumu, ņemot vērā arī to, ka mums no Rīgas ir ļoti tāda stipra arī mūzikas, mūziķu talantu kalve un tie pasākumi. Tiešām mums ir talantīgi mūziķi, bet viņiem nav Rīgā, kur nu, tos talantu izrādīt pienācīgi. Un, bet tas process, protams, nenotiks ļoti ātri, jo tur ir jātaisa projekta, jauns projekts ar arhitektūras konkursu.
Un tas visdrīzāk aizņems kaut kādus divus gadus, divus, trīs gadus, līdz mēs varēsim sākt būvniecību, kas arī visdrīzāk arī paņems kādu laiku. Tā kā tas process būs nākamos piecus gadus, mēs varēsim sekot līdzi jau konkrētas vietas attīstības stāstam. Jo līdz šim akustiskā koncertzāle bija tāds tikai nu, var, bildīte uz ekrāna, bet tagad mums būtu konkrēta vieta, kur mēs uz to strādājam. Un vidēji tās izmaksas ir grūti minēt, protams, jo būvniecības izmaksas arī aug katru gadu, bet nu, jārēķinās, ka tie būs kaut kādi 50 miljoni eiro, kas būs jāinvestē šajā vietā, lai tur būtu tāds arī pasaules skanējums. Mm. Огромное спасибо. Мы благодарим председателя комитета городского развития Инесса Андерсона. Пробежались такими широкими мазками по плану, про программе развития Риги на 2022-2027 год. Огромное спасибо. Всего доброго, хорошего дня. Да, да, благодарим госпожу Андерсона. Ну, а совсем скоро, я понимаю, после небольшого перерыва мы вернемся в студию. И... Конечно же, да. У нас будет еще одна гостья, Ирина Кузнецова, координатор фестиваля «Лампа». Начинается прием, начался уже вчера прием заявок, причем каждый может заявиться на проведение в рамках этого фестиваля свою тему, свою палатку. Ну вот все подробности, как можно взаимодействовать с организаторами, буквально через несколько минут. На одной волне с городом.